Es esmu atpakaļ no Siguldas. Es neko daudz nefilmēju, jo es raudāju. Es jums galīgi aizmirsu pateikt, vairs vakar nopirku kāmi. Jūs tev dabrīt, kamēr mamma priecīga ēd, smaida un skatās, kā es tērā mokos. Čau, tēt, tu esi internetā. Labs rīts. Es tikko piecēlos. Nu, es piecēlos mums pusstundas vienkārši arī telefonā un skatījos lietas. Es zinu, kā jūs, bet es neizstos labi, kad es pieceļos no rīta. Bet jā, es domāju, ka šeit gribu vlogot, jo man labs noskaņojums un... Un tur ir rezervas modinātājs. Es dodos uz siltumnīcu, jo es nolēmu, kad es vaistībā gribu jaukt vēl puķes un izgribu Mārtiņu rozes. Vecāki šogad jau beidza sezonu, nu tā kā puķu tirgošanas ziņā. Kā mēs jau nepārdodam puķes, bet dažas tāpat ir palikušas pāri. Bet nu ļoti minimāli salīdzinoši. Tāpēc kastas tur ar alisēm, un tur ir pāris stādi puķu podi. Bet es gribu istabā nolikt vēl Mārtiņu rozes. Es zinu, ka varbūt dažiem jau krinžo un saka Santa. Tu pat pa kaktus nevar parūpēties. Bet man ļoti gribas. Ir palikuši tikai šādas laikam. Smukā krāsā. Un kāds viņus nav aplējis. Jā, iznāk podi izstās ļoti skaisti. Šis izstās ļoti smuki, viņš pildīts. Bet viņš nav gluži istabas augs. Labi, es piemēršu sopelargoniju un vienu Mārtiņu rozi. Es ceru, ka viņas izdzīvos. Jo man ļoti patīk aizstāt puķis, bet es vienmēr aizmirstu viņas apliet. Tāpēc jā. Vai neizskatās skaisti? Man liekas, man īstenībā jau ir diezgan daudz telpaugi. Es jums galīgi aizmirstu pateikt, vairs vakar nopirku kāmi. Šeit iekšā ir mans kāmis. Es nezinu īstenībā, kur viņš ir. Katru dienu man ir maz bingo, lai es varu izdomāt, zem kuru kokusu viņš sēž. Bet man šķiet, ka viņš ir šeit pašlaik. Kāmi? Jā, te, kur viņš ir. Viņš ir šausmīgi maziņš. Viņu sauc. Pilnajā vārdā viņš ir Igor Krid, kā dziedātājs. Bet tad, kad viņš labi uzredz, viņš vienkārši ir Igors Krītiņš. Vai Krītiņš? Viņš ir Krītiņš. Sunī, jūs tev priekšā, kamēr mamma priecīga ēd, smaida un skatās, kā es tērā mokos. Es vakar biju iepirkties un es pavadīšu tās lietas, kuras es nopirku. Tātad, es nopirku normālu smuku kleitiņu. Viņa ir tāda ar smukām puķītēm. Un man patīk viņā tas, ka es nekad neesmu pirkus tāda tipa kleitas, kuras tā kā te ir vaļīgas, jo es pāris vienmēr pēku tā, lai tieši šajā vietā ir pieguļoši. Tad tā kā tie svārka aiziet tā, un tad tā kā var tā kā es to stievāk, nekā es īstenībā esmu. Jā, tāpēc es gribēju pieņemt šo kleitiņu. Plus, varbūt dažiem jums ir redzējuši Instagramā bildi man ar šo kleitu. Tad, kad man bija sadarbība Rīga Plaza, es... nofotografējos ar šo kleitu, man ir bilde ar šo kleitu, un es varēju nevarēju izdomāt, vai man viņu pirkt vai nē, bet tagad man par šiem viņa ir iepatikusies, es viņu ilgi domāju, un es viņu nopirku, un viņa ir no rezervetā. Tad vēl rezervetā es varbūt vienkārši tādu melnu parastu pieguļošu čemperīti, jo es nevi, man nav tā kā melns pieguļošu čemperīts, tāpēc es paņēmu tādu. Nākamā lieta ir Arianas Grandes Thank You Next džemperis. Viņš ir no Haunema pašlaik ir sadarbība ar Arianu Grandu vai kaut kas tamlīdzīgs. Es zinu, ka arī no viņas iepriekšējā albuma Sweetener bija tā kā merch, kas pārdevās Haunemā, bet es nepaspēju nopirkt, tad, kad es atklāju, ka tāds viņš jau bija izpirkts. Viņš mums mans izmērš ar džemperiem. Bet iecerdu šādu Thank You Next, aizmugurē rakstīts Ariana Grande. Un viņam ir tāda forša gumija apakšā, kad viņš savlūk, cik cieši vajag, un viņš liekas ļoti, ļoti forša plus, viņam ir tāds patīkams audums no iekšpuses. Un pēdējā lieta, ko es nopirku, ir sporta bikses. Es labīt, ja bikses nevarētu ar staukšiņu, kas man patīk. Jā, ar tādu smuku puķē un rakstu. Un šis arī ir no Haunema. Es tikko iznāceru no dušas, un es gribu pamēģināt kaut kādu sejas masku, kuras vakar nopirku. Man nekad nav bijušas tās sejas maskas, kuras tu uzliec, un mēs tam nolobi nost. Šis man liekas, ka viņai ir jāloba nost. Es tā ceru. Then rinse with water.
Un vēl bija tās, kur sakals, un to noplēt, bet šī arī laikam nav tāda. Bet nesaka, viņa atradu drogās, viņa ir no kādas firmas Revuelle. Viņiem nav tas cruelty free logo, bet zin, ka daudzām kompānijām, kuras ir cruelty free, viņš nav. Tāpēc, ka, nu, ja dabūtu to sertifikātu, viņš maksā daudz naudas. Bet tikai internetā spalsīja, ka tas ir tā kā Eiropas uzņēmums, viņš ir ražots Eiropā, un kā Eiropā nevar testēt uz dzīvniekiem, star, ka viņi netestē. Bet, ja jums ir informācija par to, vairāk šeit komentāros, jo es gribētu zināt. Daudzpēc jums man komentāros jautājuši, kā man varbūt tik laba seisāda. Viņa nav tik, viņa ir normāla, man liekas. Nu, protams, man pusēšu gados bija daudz vairāk pumpas, viņas kaut kas vajadzīgs. Laik man īsti nav pumpas, bet viņa nav perfekta. Viņa nav galīgi perfekta. Bet es īsti nelietoju sejas maskas, ko tam vajadzīgu, jo man ir ļoti liels slinkums. Vienīgais, ko es īsti daru ar savu seju, katru rītu un katru vakaru viņu mazgāju. Nu, tā kā ar sejas tīrīšanas līdzekļiem. Ja jums interesē, nu, tad visam uzlieku toniku, sejas krēmu vispārējo. Es nekādu kādu skābi, man pišķiņ sāk kņudēt šeit, nu, tā kā kost. Jā, es atzinu, cik labi es liku, man nav ne jausmas. Es biju pirmo reizi mēģinu tādu kompāniju, skatās no viņiem neko ņēmusi. Bet, kā es biju drogās, tad nopiku pāris lietas. Tad draudzīju sejas stendu, man bija tāds, sejas maskas. Un viņai bija atlaida, tāpēc viņu paņēma. Un pagaidīsim, man ir gan plēšamās sejas maskas īstenībā. Mums mājā šodien būs grila ballīte, ja mums nāks un mans brālis ar savu draudzeni un viņas vecākiem. Un mēs sāk zārāju pa lokām, mēs teica tīru grilu. Tātā, tātātātātā. Čau, tēt, tu esi internetā. Ja jūs gribat video ar manu tēt, rakstiet komentāros, jo viņš noteikti piekristu. Es māc, esmu diezgan līdzīgs manu tētim. Viņš arī ir ļoti tāds smieklīgs. Čau visiem! Mēs šodien brauksim uz Siguldu! Uz Tarzānu. Es nekad neesmu bijis Tarzānā. Es nezinu, kā tas notika. Man nav nejausmas. Esmu bijusi, tur, kur ir Tarzāns, esmu braukusi ar to mazo dzelta no rodeli. Es esmu braukusi pat ar to lielo bumbu, kur man Justīna pagājušajā pierunāja braukt. Tas arī ir vlogā, kā viņu saucots rotators, man liekas. Tas bija briesmīgi. Un šodien mēs izdomājam, ka mēs brauksim uz Tarzānu, jo jūs te vienot darbs šodien, man šodien no darbs ir darba diena. Tā kā tur vajadzētu būt tā, ka nebūs pilns ar cilvēkiem. Un jā. Es nekad varat neesmu bijis Siguldā vasarā. Esmu bijis tikai rudenī. Šis būs mans outfits. Es prasīju Justīnai, ko man vilkt. Vai man vilkt kā sporta tārpu vai nē. Un es labāk vilkt sporta tārpu, kad vēlētu būt karsts. Tāpēc es uzvilku savus Star Wars šortus. Un vienkārši melnu krekliņu. Un es pieņemšu līdz džemberīti. Es esmu excited, es gaidu, ka Justīna būs gatava. Viņa tiek kartu māju. Un, krīt! Re, kur tu esi? Es tev atnežu gurķi. Krītiņ! Nu. Jās! Mēs pa ceļam piebraucām pie IKEA, lai mēs aizietu pēc veģetārā hotdoga. Es vienkārši nevaru šo palaist garā, man ļoti garš, vai tas hotdogs pēc viņai decembrī. Un esmu ļoti excited. Veģetārs hotdogs, tikai 50 centi. Kā, tev garšo? Jā. Mēs esam klāt, mēs beidzot esam Siguldā. Un mēs esam gatavs doties uz Tarzānu. Es nomierināšos. Bet jā, es ceru, ka es nezinu. Es neesmu kāpelējis pa tādiem, tāpēc es tikai ceru. Es nezinu, uz ko, bet es ceru. Es Justīnai saku, būtu tilīgi izbraukt ratu. Viņi man jautā, vai nebūs begarlēcīgi. Jo Justīna jau šodien atkal ar rototoru gribēs braukt. Jā, man gribas kaut kā ekstrīma atkal. Kaut ko citu. Mēs varam pasīties, kas tur būs. Vai nu ārklās, tur vēl ir zērglis, principā, Siguldā. Aizmirsties, svemtu visu ceļu, man liekas. Un pavisam krūti būtu. Lai tur gumiju, bet tā kā. Jā. Es esmu atpakaļ no Siguldas. Es neko daudz nefilmēju, jo es raudāju. Tūlīt izstāstīšu, kāpēc. Tātad mēs ejam pa tām trasēm, visi ir ļoti forši. Tā kā es vienmēr mūžā gāju tādas. Man atkārt bija bail. Pēc tam tā kā bija forši, bija interesanti, nebija tik grūti. Nu, bija forši, bija interesanti. Un tad mēs izgājām pirmās sešas trases. Tad palika septītā, astotā.
7, 8 ir tā kā 10, nu, nevis 10 līmeņa, bet tā kā augstākās grūtības pakāpes trase, visgrūtākās trases. Un mēs tā jau rindā uz to trasu, un es jau skatos, viņi man tāds, Justīna, es viņu nevarēšu iziet, jūs vienam tāds, ka viņi grib pamēģināt, un tā, jau davai, ejam. Viens no sliktākajiem lēmumiem, jo es jau, tad man pa tādu baļķi vajadzēja kāpt augšā, es jau kāpju pa to baļķi, un man saka, normāli bail. Es nesos uz zemes, tu eji tikai pa to baļķi, un tā kā esmu tā apķērusi viņu, ar kājām kaut kā eju augšā, un saka, to tie dušinātāji tur jātina, un man bija normāli bailes, uz kāpju pa to baļķi, es trīcu, man tāds saka, labi, es tagad domāju, es pastāvu, es nomierinos, eju tālāk trasi. Un ak, mans dievs, tur bija viena tāda trases daļa, kad tu tā kā, es nevajag, tā kā tā šņo virve, un tur tā kā sēdeklis. Un tev jāmīņo, tu esi viens sēdeklis, tad ir nākamā virve, un tev jāpievēl, kaut kā jāpārlec uz nākamo sēdekli. Tas bija tik nenormāli briesmīgi. Es, ja jūs esat kādreiz gājuši viņu, es aplaudēju jums, jūs esat maleči. Es nezinu, kā jūs to izrījāt, jo man nesanāca. Es tā kā arī, nu, izkritu no viņas sārā, es paliku tikai trosē, kas karājas. Es sāku rītīgi stresot, bet bija tāds, ne, es tālāk nevaru, es tālāk vairs nevaru aiziet, man tā kā no spēks, man nekas nesanāk. Un tā kā es jau ļoti, pirms tam bija nostrušies par to baļķi, un tā kā man bija vienkārši tā kā viss, es pat saucu tos glābējus, nu, tā kā tos, kas šādais teica, ka es vairs nevaru tālāk tikt, jo es nevaru tālāk tikt, es tieši karājos tajā te, un es kaut kā mēģinu bildēt sapakaļ pie tā krēsliņa veidīgā lieta, kas karājas, un viņi, ne, tu vari, uzliec abas divas rokas tur, un tad reizē lēc, es kaut ko mēģinu, un es izeju pa tiem krēsliņiem, es sāku raudāt, jo man bija šausmīgi bail, un tas bija vienkārši briesmīgi, un es izeju to daļu, es pēc tam kaut kā klusā, tā kā, jūs man šī rodas cilvēks, ja to trasi, es klusā mēju raudu. Es izeju to trasi, nobraucu lejā. Man esam ir doma, kad mēs iesim tā kā 9. trasi, tas, ka vienkārši tā kā braukā pa tām šņorēm augšā. Un tā kā es saku, un tad bija forši, es ļoti gribēju iet uz to. Pēc tam es vienkārši kādu stundu, nē, stundu es neraudāju, es raudāju bišķiņu. Pēc tam vēl, kad izgārtās trasi, es gāju, klusām raudāju. Pēc tam man saku, bija tāds, tā kā nē, es vairs negribu iet no tās, es iekšā man izēju tās, tā kā, nē, man ir šausmīgi bail, un tad mēs aizbraucām atpakaļ mājās, jo mēs vairs, bet arī bija vēlas, mēs aizbraucām paēst, aizbraucām mājās, mēs vairs nebraucām neuzcēsīm, un arī neizgājām to 9. stilīgo virves to, ko mēs gribējām iet, jo es nevarēju, es iekšraudāju. Jā. Yeah.